Un 2018. Gadā, kad man likās, es jau tūliņās daudz sasniegšu, strādāju pie lieliem projektiem, es projektēju gan Tehniskās universitātes rekonstrukciju, gan Akropola Alfa piebūvi, man diagnosticēja cukurdiabētu. Toreiz es biju ļoti entuziastisks un to neuztvēru diezgan nopietni. To var redzēt arī pēc bildes. Es vēl tajā pašā... Tā ir kaut kāda nedēļa pēc tam, kad man diagnosticēja cukurdiabētu. Es biju, domāju, dzeršu zāles, viss būs kārtībā, bet ārsti to redzēja, viņi man pamatīgi sabiedēja, ja? Jo man cukuru līmenis bija virs tā, kas ir ļoti bīstams līmenis, ja ir cukuru līmenim asinīs. Un tad es sapratu, ka tas nav labi, tas man bija milzīgs šoks. Un es sapratu, ka, ja es gribu dot kaut ko ģimenei, tad man arī jādomā par sevi. Un šeit es saliku bildes tādā secībā, ka var redzēt, kāds izstās manas acis un mans smaids. Pilnīgi šajā laikā, kad es cīnījos iekšēji ar sevi no 18. līdz 21. gadam, es biju nomākts. Un 21. gadā es šo bildi, kas ir apakšējā bilde, ar izpūrušiem matiem uztaisījis tev pēc dušas, jo es gribēju novadāvēt, kā es iekšēji jūtos. Uz darbu es tajā laikā gāju tā kā tā augšējā bilde. Un jebkurā gadījumā es sapratu, ka man ar sevi ir jāstrādā, un es sāku to darīt. Un tas ceļš, lai sev sakārtot, nav tik ātrs. Citiem tie 3 gadi, citiem tie 7 gadi. Līdz ar to vienkārši ir jādara un jāspēr tas solis. Sākumā es gribu pastāstīt, pirms es dalos ar šo metodi, kā tikt galā ar izdegšanu, ar stresu, kas ir izdegšana. Izdegšana principā ir tad, kad mēs laiku darām, esam noguruši, bet mēs neapstājamies. Tas tad, kad mūsu emocionālā, fiziskā un garīgā enerģija ir ilgstoši uz nulles vai pat mīnusā. Tad mūsu organisms vienkārši neatjaunojas, ja mēs visu laiku sevi izdenam, mēs ejam uz priekšu. Tas būtu tā, kā mēs skrietu maratonu, ja 3 dienas neēduši, tur nebūs rezultāti, vai mēs mēģinātu braukt ar auto, kuram nav benzīns bākā. Līdz ar to ir skaidrs, ka mums sevi ir jāuzpilda. Un, ja runā par to, kā izdegšana veidojas, tad tas ir lēns un nemanāms process, jo tas nav tā pēkšņi uzreiz, un visi mēs jau esam izdeguši. Tas ir tāds pakāpnis process, kur sākumā cilvēks ir vienkārši noguris, pēc tam viņam ir grūtāk koncentrēties, un tad parādās iekšējs tukšums. Ne tikai negribās neko darīt, bet pazūd jēga rīkoties. Un tā tas cilvēki turpina, un tad jau tas noved pie reālām fiziskām slimībām. Jo šajā laikā, tajā visā procesā līdz izdegšanai ķermenis visu laiku dod signālus. Tas ir signāls, ir bezmiegs, signāls ir stress un varbūt vēl dažādi signāli. Un pats pamanākamākais un visbiežāk aprunātais signāls ir šis stress. Stress pats par sevi nav slikts, jo stress ir mūsu iekšējais dzinējspēks. Stresa laikā mums izdalās adrenalīns, palielinās sirdsdarbību, un tas palielina mūsu gatavību rīkoties. Un citreiz tas ir nepieciešams, ja mēs vēlamies darīt kaut ko pozitīvu. Vēlam sev pozitīvu, vēlam citiem. Bet ja mēs tai pašā laikā varam vēlēt arī pozitīvu sev un citiem, bet daram un neapstājamies, šis stress kļūst vienkārši hronisks. Un tad jau cilvēks sāk slimot, viņam samazinās imunitāti, viņš zaudē motivāciju. Un, lai novērstu šo izdegšanu, ir jāiemācās atslēgas spriedzi. Es nākamajos slaidos esmu sadalījis
šo visu procesu, atlapšanas procesu, kas ir jādara, lai cilvēks varētu atgūt enerģiju un tikt vaļā no izdegšanas saviem spēkiem. Jo izdegšanā ļoti bieži mēs darbojamies, tā kā es iepriekš teicu, domājam par citiem. Mums vēl jāizdara tas, jo kāds uz mums paļaujas, tie var būt bērni, tas var būt darba devējs, un mēs aizmirstam uzlādēties. Jāsaprot, ka uzlāde tas nav luksus vai ekstra. Uzlāde tā ir vienkārši cilvēkam nepieciešamība. Ir jāvelta pāris minūtes, 10, 15, 20 laiks sev dienā lietām, kas tev dod enerģiju. Tā varētu būt pastaiga, grāmatas lasīšana, laiks ar ģimeni. Tas katram pašam ir jāsaprot. Un, ja runā par laiku sev, tad zinātnieki ir pierādījuši, ka šādi atpūtas brīži aktivizē parasimpātisko nervu sistēmu, kas ir atbildīga par atjaunošanos, gremošanas sistēmu, miegu un organismu pašdziedināšanos. Savukārt, simpātiskā nervu sistēma kortizola līmeni, kas ir tas stresa hormons, un cilvēkā veidojas tāda cīņas un bēgšanas sajūta. Un ja ilgstoši organisms izdala kortizolu, cilvēks neatrod laiku strādāt ar šo parasimpātisko nervu sistēmu, tad jau veidojas hronisks stress un viss tālāk. Tur var būt imunitātes samazinās, slimības, ko es iepriekš minēju. Un ir pierādīts, ka ja cilvēks paņem dienā 10-15 minūšu pauzi, tad šī pauze jau ievērojami samazina stresa līmeni un uzlabo organismu pašregulācijas spēju. Protams, ja runā par izdegšanu, nevis vienkārši par uzlabojumiem, tad tas laikam sev ir jābūt vairāk kā 10-15 minūtēm. Otrais solis ir kustība. Ir pierādīts, ka kustība tā ir dabiska zāle pēc stresa. Jo ļoti bieži cilvēki jūtas noguruši, viņi domā, ka ar atpūtu viņi sevi sadziedēs. Bet īstenībā, tieši, kad cilvēks ir noguris, viņam negribas neko darīt, tieši tad viņam ir jākustās. Jo kustība uzlabo ne tikai asinsriti, bet arī izvada stresa hormonus un palielina šo laimes hormonu dopamīnu līmeni. Un dopamīns ir tas, kas smadzenēm dod tādus prieka signālus. Un par kustību ir tā, ka šī motivācija kustēties rodas vairumā gadījumu izdegušiem cilvēkiem kustoties. Tāpēc, kad ja cilvēks kaut ko sasniedz, kaut vai viņš paskrien vai pastaigājas tur nedaudz, kilometru, puskilometru, tas jau viņam ir sasniegums iekšēji, salīdzinot ar to, ka iepriekš viņš varbūt visu laiku ir sēdējis mājās, un kustoties šis dopamīna līmenis dod signālu, jā, ir forši, es to varu, vai daram vēl. Un cilvēkam rodas motivācija darīt. Ir pierādīts, ka arī šī kustība un fiziskās aktivitātes aktivizē hipokampu, kas ir smadzeņu daļa, kas atbild par emocijām un samazina trauksmes centra aktivitāti, jeb amigdala aktivitāti. Tātad, šeit arī šim solim ir zinātniskie pierādījumi pamatojumi. Trešais solis manā skatījumā ir atslābt. Jo ļoti bieži mēs izdegam nevis no darba, bet no tā, ka mēs visu gribam kontrolēt. Mēs gribam kontrolēt procesus, mēs gribam kontrolēt emocijas, gribam kontrolēt to, kas notiek ģimenē, un gribam kontrolēt vēl savas sajūtas. Ir skaidrs, ka to visu nav iespējams izdarīt, jo lielākā daļa tieši visas darbības, ko mēs veicam, notiek zemapziņā. Tie ir 90 līdz 95%. Ja kāds nezina, kas ir zemapziņas darbības, tad, piemēram, ilgstoši mēs tagad braucam ar auto, mēs esam ieguvuši tiesības, tur 10-15 gadus jau braucam ar auto,
un pēc tam jau tas notiek automātiski. Citreiz mēs pat nesaprotam, kura pedāli mēs tur nospiedām, mēs vienkārši zemapziņas līmenī vadām šo automobīli. Un zemapziņu var trenēt, var uztrenēt. Un tikai 5 līdz 10% smadzenē šo darbību veids apziņa. Tās ir darbības, kas ir jaunas un pie kurām mēs varam domāt, piedomāt reāli, ko kā mēs darām. Un ir jāsaprot, ka reāli mēs nevaram mainīt situāciju apkārt. Mēs nevaram mainīt politisko situāciju. Mēs nevaram mainīt to, ko citi cilvēki domā. Mēs varam mainīt tikai to, kas ir mūsu galvā, ko mēs paši domājam. Līdz ar to šīs domas ir jāsakārto un jākontrolē savu reakciju. Ļoti bieži cilvēki saka, ka tad, kad galva klusē, tad atbildes atnāk pašas. Tas ir tā, kā citreiz mēs aizējām atgāties dušā un pēkšņi mums atnāk kaut kāds atrisinājums problēmai, kas mums tur darbā ir un par kuru mēs tur veselu dienu domājām. Vai arī miegā citiem atnāk tieši zemapziņa dod šo atrisinājumu tad, kad organisms ir tādā atslābušā, mierīgā stāvoklī. Un ir arī pierādīts, ka tā, kad cilvēki atslābst, tad organismam ir laiks nodarboties ar pašdziedināšanos. Un šādi, piemēram, meditācija samazina sirdsdarbību, asinsspiedienu un atjauno gremošanas sistēmu un imūnsistēmu. 4. solis ir iemācīties deleģēt. Jo visi mēs gribam būt super cilvēki ļoti bieži un gribam izdarīt visu paši. Savukārt ir jāsaprot, ka deleģēšana tas nenozīmē, kad es kaut ko nezinu. Deleģēšana faktiski tā ir brieduma sajūta, tā ir gatavības sajūta ļaut citiem mācīties. Un šī uzticēšanās ir pretstat izdegšanai, un tieši deleģējot un uzticoties, smadzenes atbrīvo šo sadarbības hormonu oksitocīnu. Iedomājieties, atkal šeit jau parādās šie hormoni, kas darbojas un rodas no mūsu darbībām. Līdz ar to atkal šeit ir skaidrs, ka šī pirmais ir darbība un tad sekos atvesļošanās. Tātad, tā kā mēs sadarbojamies, tad atbrīvojas šīs sadarbības hormons un viņš samazina mums trauksmi. Un, šī sadarbība veicina bioloģisku reakciju, kas nomierina mūsu nervu sistēmu. Manā skatījumā, kā 5. pēdējais solis šeit ir vērtības. Jo tad, kad ārējās lietas ir sakārtotas, tad ir ļoti svarīgi paskatīties uz to, vai mūsu darbi saskana ar mūsu vērtībām, ar to, kam mēs ticam. Jo tad, kad mēs darām to, kam mēs neticam, tad smadzenēs rodas iekšējais konflikts. Smadzenes mēģina sevi samierināt ar to, ka viņām ir jādara tas, ko viņas īstenībā nemaz negrib, un šis viss process patērē no mums arī milzīgu enerģiju, kas arī papildus rada šo izdegšanu. Un tas arī šeit ir arī literatūras avoti, kur var izlasīt, kad tas reāli ir pierādīts, ka darot lietas, kurām cilvēks jūt jēgu, smadzenes izdala dopamīnu un oksitocīnu, kas rada atkal to iekšējo sajūtu, es esmu savā vietā. Tātad vērtību saskaņa ar darbiem ir tāda emocionālās imunitātes formula. Ļoti svarīgi ir arī saprast, ka ir jāmāk arī pieņemt kļūdas, jo izdegušiem cilvēkiem, kad viņi saprot, es taču tagad esmu izdedzis, es esmu pieļāvis tik daudz kļūdas, es neesmu darījis to un to, ar ko man tagad sākt? Varbūt jāsāk ar to, kad ir jāpieņem to, ka kļūdīties ir normāli. Mēs visi kļūdamies,
Un šajā gadījumā šī kļūda ir milzīga atziņa, ka tas šobrīd tev ir iespēja milzīgi augt. Šis ir ceļš uz izaugsmu. Jo kļūdas ir mūsu skolotājs. Tās mums parāda, ka kaut kas ir jāmaina. Un ar kļūdām arī ir jāsamierinās, jo, kā jau es iepriekš teicu, ja mēs, protams, atslābt, pieņemt situāciju, tad mēs neiztērējam pa lieko savu enerģiju. Šeit ir no citiem autoriem dažādi modeļi, līdzīgi modeļi, bet savādāk pasniegti. Jo katram cilvēkam tā uztvere ir savādāk, un varbūt šī holistiskā pieeja pat liksies tuvāka kā mani 5 soļi. Šajā pieejā galvenais tāds sauklis ir, ka katru dienu cilvēkam ir jāveltas kaut kas, kaut mazākais solis savam ķermenim, prātam un sirdī. Un, šeit arī diagrammā jūs redzat, kādas lietas vajadzētu darīt. Tas ir principā tas pats, par ko es runāju iepriekš. Tā ir dzīves jēga, pareiza ēšana, kustība, atpūta, attiecības. Un arī šeit blakus, labajā pusē, šis viss ir sadalīts 4 daļās, jo cilvēks faktiski ir pēc cita modeļa fiziska, emocionāla, inteliģenta un garīga būtne. Un katrai no šīm 4 daļām arī katru dienu ir jāvelta savs laiks. Un es esmu atradis arī sociālos tīklos vēl modeļus, kuros šo visu var dalīt 3, 4, 5, 6, 7 segmentos. Ja? Tas ir, jūs paši varat tālāk internetā pameklēt, kurš jums liekas vispiemērotākais un vissaprotamākais. Tomēr man pašam patīk Tonija Robins pieeja. Tonijs Robins ir sadalījis šīs visas darbības piramīdā līdzsvarotai dzīvē. Un kā viņš kā pašu pirmo pakāpienu, ar kur būtu jāstrādā, norāda tieši šo fizisko ķermeni. Jo bez tā ļoti daudz laika veltīt šiem augstākiem līmeņiem, piemēram, finansēm un karjerai vai misijai, cilvēkiem nebūs resursu. Kā mēs redzam arī internetā, ja mēs paskatāmies kādu motivējošu video, tad daudzi cilvēki, kas ir sasnieguši, viņi regulāri nodarbojas ar sportu un meditē, un tas nav tāpat vien. Šim visam apakšā ir zinātniskie pētījumi, tieši tāpēc viņi to arī dara. Tātad fiziskais ķermenis, tas ir sākam ar miegu, uzturu un kustību. Tad jau varētu būt emocijas, kur ir elpošana, attiecības un tā tālāk. Tālāk jūs jau redzat paši. Ja runā par motivāciju izdegšanas sakarā, tad šeit es atkal gribētu atkārtoties, ka ir jāsāk darīt, un tikai tad izdalīsies šis dopamīns, kas mums radīs šo papildus motivāciju rīkoties, rūpēties par sevi. Mums būs vieglāk saņemties un iet uz priekšu kādā no šiem soļiem. Galvenais ir atcerēties, ka visam ir jābūt līdzsvarā. Strādāt arī tikai un vienīgi ar šo fizisko pakāpienu arī nebūtu korekti. Ir jādomā par visu kopumā un lēnā garā katram no šiem pakāpieniem, no šiem segmentiem ir jāvelta noteikts laiks. Kā viena no pieejām ir, kā sevi apmānīt, ir, kad darīt negribas, vajag sev pateikt, piemēram, smadzenēm, es to darīšu tikai 2 minūtes. Un kad tu sāc darīt, un ja tu tik tiešām saproti, ka šī lieta ir tev un tev patīk to darīt, tad jau tu nevarēsi apstāties. Tā kā jā, neizdeg tie, kas dzīvo saskaņā ar sevi. Jāatceras, ka šis līdzsvars nav tāda lieta, ko mēs varam vienreiz sasniegt, un tas ir paliekoši. Šī līdzsvara sevī, šīs lietas, ka jāstrādā ar savu sirdi, prātu un dvēseli, ir jādara regulāri un jādara visas. Tas ir nebeidzams process. Un visos gadījumos ir jājūtas pašpietiekamam, jājūtas tā, ka tu dari lietas, kas
ir saskaņā ar tavām vērtībām. Bet galvenais, nevajag darīt lietas, kas ir lielākas par tevi pašu. Mums katram ir sava robeža, mums katram ir savi mērķi, un tāpēc ir jāatrod līdzsvars starp to, ko mēs vēlamies darīt, un starp to, par ko mēs vēlamies kļūt. Un tad arī darbs, ģimene un visa dzīve nebūs tikai pienākums, bet tas viss arī sagādās prieku un radīs mūsos harmoniju.